Okay, super, super. Sveicināti visi. Cik no jums jau šeit kādu labu laiciņu sēž? Var pacelt rociņas? Superīgi. Tad bišku tās rociņas pacilāsim tā, lai nav galīgs tāds aizmikšanas moments iestājies. Pirmais jautājums ir, cik daudz no jums jebkād dzīvē ir mēģinājuši uzrakstīt projektu? Biznesa projekts, diezgan daudz, okay, labi. Cik daudz no jums ir dzirdējuši vispār par tādām jauniešu iespējām Eiropā, kur arī tie projekti ir jāraksta? Ok, labi. Un cik daudz ir to mēģinājuši izdarīt? Ok. Kas notika? Drosme pietrūka? Kam pietrūka drosme? Vienkārši zināšanas pietrūka. Labi. Vienalga, par to mēs šodien tieši arī runāsim. Un iepriekšējā diskusijā bija stāsts par komforta zonām, no kurām ir jāizlien ārā, lai varētu kaut ko jaunu izmēģināt, kaut ko pamainīt. Un nu, šeit arī diezgan secīgi sanāk nākamā diskusija. Jaunatnes starptautiskā programma aģentūra ir sarūpējis jums nu, fantastisks runātājs. Mēs šeit varam redzēt Dārta, Viktoriju, Brigita, Laura, Sintija, kuras šīs daudz un dažādās iespējas gan tā piemēram Eiropas prātīgais darbs, gan Erasmus, Erasmus Plus un dažādas citas jauniešu iniciatīvas ir izmēģinājušas. Un mēs šeit arī to turpmāko stundas laikā centīsimies jums pastāstīt, kā tas reāli ir. Ceru, ka pārliecināsim, ka tas nemaz tik briesmīgi un sarežģīti nav. Un ja jums visa šīs diskusijas laikā rodas kaut kādi jautājumi, tu jūs to droši varat uzdot. Te mēs varam redzēt Līga, mums tur ir arī ar tādu ļoti skaistu četrkantainu mikrofonu. Viņa pados to mikrofonu, instruēs, kā viņā runāt, varēsiet uzdot jautājumus. Ja visus jautājumus nepaspēsim izcilāt, meitenes ir ļoti foršas atsaucīgas, pie viņām varēs pienākt arī pēc diskusijas un pajautāt to, kas interesē un sāp. Bet labi, tad arī sākam ar pašām meitenēm. Varbūt iepazīstinat, kas jūs esat, ko jūs darat šobrīd un kas varbūt ir bijis tā iespēja, ko jūs esat izmantojušas no visām iespējamām. Strādā? Nu labi, ņem manē. Jā, sveiki. Mani sauc Dārta. Šeit es esmu, jo es pati esmu piedalījusies daudz un dažādos projektos. Pat esmu mēģinājusi un arī uzrakstījusi jauniešu apmaiņu. Un šobrīd, jā, kopā ar pārējiem kolēģiem parunāsim par to, kā tajos projektos ir gājis, kā varbūt bija pirms tiem projektiem. Pirmajā projektā es pati aizbraucu, kad man bija 17 gadi. Tas bija pilnīgi tā. Te kreizi un ļoti nejaušības, tās bailes bija, drosme bija jāsaņemās, bet par to arī pēc tam tālāk. Un pēc tam, jā, katru to nākamo solis, pēc katru to nākamo projektā iesaistīties vai pasākumā iesaistīties, katra pieredze bijusi pilnīgi citādāka, bet tās visas kopā vienotas tā izaugsme un tā iespēja satikt cilvēkus, tāpēc man arī ļoti patīk, ka mēs šeit esam šajā pasākumā kopā un kad man ļoti atgādina tieši tos projektus, kur es esmu bijusi, kad cilvēki no dažādām kultūrām, no dažādiem dzīves aspektiem ir atnākuši kopā, lai dalītos, lai būtu kopā. Un jā, tāpēc es esmu priecīga, ka mēs te esam un varam arī par to tālāk parunāt. Un es gribu tiešām ar jums par to parunāt, lai iedvesmotu tiešām arī doties tajos projektos. Un jā, tas īsumā par mani. Labdien, mani sauc Viktorija. Un es darbojos NVO Young Folks. Pati esmu piedalījusies 3 Erasmus Plus apmaiņas projektos un viena treningā, tad apmācības kursa. Un nākamais apmācības kurs gaida man septembrī, Kiprā. Un pirmais Erasmus Plus projekts bija Sicīlijā, Palermo. Un tas atstāja uz mani lielisku iespaidu, tāpēc es arī aizbraucu talkojas projektos. Un jā, nu, man ļoti iedvesmo Erasmus Plus, un es gribu arī nākotnē saistīt savu dzīvi un karjeru ar to. Čau visiem! Es esmu Brigita, un man gan ir mazliet jocīgi. Man ir mazliet jocīgi būt šādā vidē. Jo es esmu tik ļoti ierāvusies ar Erasmus Plus pasaulē, ka tā arī mani mazliet izmainījis un sačakarējis tādā ziņā, ka es labprāt sēdētu ar jums aplī, jo mums ir pierasti aplī Erasmus Plus pasaulē. Bet nu mazliet par mani. Pašlaik es strādāju Rīgas skolēnu domu. Esmu Rīgas skolēnu domas konsultante. Darbojos arī jauniešu biedrībā Mākonis Olēnē un strādāju arī valodu mācību centrā un vēl kaut kādos projektos.
Un liela daļa no šīm iespējām patiesībā ir nākusi tādēļ, ka esmu ķērusi un izmantojusi visas starptautiskās jauniešu iespējas, kas ir bijušas, un esmu ļoti daudz no tām mācījusies. Un tādos īsos vārdos man ļoti patika tā statistika. Es parasti neesmu ciparu cilvēks, bet tā statistika ir, jā, pašlaik ir jau 8 gadi šajā pasaulē, ir 10 valstis, kurās esmu bijusi pilnīgi bez maksas, un kaut kādi vairāk nekā 15 projekti, un arī studiju Erasmus, tā kā es mēģinu tās iespējas ķert un izmantot. Un vēl tāds ķeksīts, kas nav izpildīts, ir Eiropas brīvprātīgais darbs, kas arī ir tāds mazs drosmīgs solis, ko vajadzētu spert kādā brīdī vēl līdz 30 gadiem. Tā kā jā, es esmu pilnīgi šajā pasaulē iekšā arī projektu vērtēšanā un cenšos izmantot tos principus, kas Erasmus Plus pasaulē ir, cenšos tos izmantot arī citās dzīves jomās, tāpēc, ka man liekas, ka no tās var ļoti daudz mācīties arī pieaugušie un jebkura sabiedrības grupa. Mani sauc Laura, un atšķirībā no Brigitas Erasmus pasaulē esmu ienākusi salīdzinot nesen, tikai pagājušajā gadā, jo liela graida savu dzīves stanāts. Es kā jau daudz pēc vidusskolas dodās uz universitāti, pēc universitātes sāku strādāt, es sāku strādāt turismu lauciņā. Un tad vienu brīdi man patīk valodas, es ļoti patīk spāņu valodu un sāku mācīties spāņu valodu. Un tad, kad es atsāku šīs studijas, man likās, man ir jāizmanto tās iespējas, ko es neizmantoju pirmo reizi. Un tad pagājuši, kad es spēru to lielo drosmīgo soli un pametu savu darbu, pametu universitāti Latvijā un devos uz universitāti Spānijā. Un tur es veselu semestru pavadīju mācoties un apgūstot spāņu valodu, apgūstot to teorētis pusi, ko es apgūlu Latvijā esot un veidzot sāku runāt spāniski. Un es biju tikus projām no darba, no visu pārējā, un tad, kad man nācās atgriezties pēc Spānijas Latvijā, man negribējās atgriezties darbā, un tad bija tāds, ko darīt tālāk. Un īstais cilvēks, īstais brīdis, īstais piedāvājums, un es piekrītu doties atkal nākamajā piedzīvojumā. Un mans nākamais piedzīvojums bija brīvprātīgais darbs uz 2 mēnešiem Gruzijā, atkal jauna kultūra, jauna valoda, jauna cilvēka apkārt. Un tas kaut kā tā ķēdīte ir izveidojusies no Spānijas uz Grūziju, tad nākamā apmaiņa Liverpūlē kā Eiropiešu pārstāviņa, kas nozīmē, ka man jau gribējās ar savu pieredzi dalīties, tāpēc es esmu arī šeit, un tāpēc es toreiz devos uz Liverpūlu apmācībās, lai pēc tam varētu stāstīt un dalīties savā pieredzē. Un nākamais jau solis jau ir atkal, tagad jau pēc nedēļas es atkal atgriežos Grūzijā, bet jau atkal citā lomā, vienā jauniešu apmaiņā, jau kā jauniešu līders, un tās iespējas ir tik daudz, un tu spēr vienu soli, un tev jau parādās, paverās nākamās durvis. Un tā ir iespēja, ko varat izmantot arī jūs, un es aicinu jūs visus to izmantot. Čau visiem, mani sauc Sintija, un es darbojos vairākās organizācijās, bet šeit es pārstāvu savējo, tas ir apvienība Colorize, un tās mērķis ir tā kā, varētu pavisam īsi teikt, iekļaušanu caur mākslu. Un attiecībā par mani un Erasmus es sāku piedalīties jau 2005. gadā, kas bija patiesībā tikai 2 gadi pēc manas traumas, kā var redzēt, es pārvietojos ratiņkrēslā. Un toreiz mani pieteica draudzene. Man droši vien pašai nepietiktu drosmi, bet viņa man pieteica, mani apstiprināja, un tad man bija tāda sajūta, ka nekas cits jau neatliek kā piedalīties, un tā tas viss aizsākās. Un es sevi varētu teikt dēvēju par tādu Erasmus bērnu, jo jau no pašiem, man bija 16 gadi toreiz, jā, un tad es jau sāku piedalīties, un es esmu piedalījusies tiešām ļoti daudz dažādos projektos. Tās ir gan jauniešu apmaiņas, gan apmācības, gan arī ne tikai patiesībā Eiropā, bet arī šādā veidā es tiku līdz Japānai, izmantojot jaunatnes aģentūras iespējas. Un tagad arī pati organizēju projektus, rakstu projektus. Un es ceru, ka man būs šodien arī iespēja vairāk pastāstīt, kā tad arī vairāk par to, kā tas viss notika, kā tas viss aizsākās, ko es sevī pārvarēju.
Un ko man tas viss palīdzēja sevī tā kā attīstīt visu šie projekti. Jo, ja sākotnēji es piedalījos, tiešām es biju jauna, man likās, o, foršas iespējas, jāpamēģina, jāizbrauc tur, jāizbrauc šur, īsti, tā kā nedomājot varbūt par tēmām. Gribējās redzēt pasauli un satikt cilvēkus, bet tad es vienā brīdī sapratu, cik ļoti tas ir mani mainījis un attīstījis. Tā kā es ceru, kad mēs sāksim tā kā vairāk runāt, tad arī es varēšu pastāstīt, ko tieši tas viss dod un nafiga man to vajag. Klau, strādā, šis strādā, nezinu. Jā, nevar saprast. Labi, sapratām. Tad nu, man ir uzreiz arī tas, manuprāt, likuma sakarīgais nākamais jautājums. Tu teici, ka tev pieteic, un man arī atceros brīdī, kad es izmantoju šo iespēju Eiropas brīvprātīgais darbs. Man likās, ak dieniņās, visi tie cilvēki, kur brauc tajos fantastiskajos projektos, tajos fantastiskajos ceļojumos, tuvākās, tālākās vietās, viņi vienkārši piedzimuši tādā laimīgā foršā sabiedrībā, kur kāds viņus kaut kur var pieteikt, vai viņi strādā kaut kādā organizācijā, kur ir strādājuši viņu čomiņi, un atkal viņi kaut kur tur piesaka, un es nekad tur nevarētu vispār tikt iekšā, un tas viss ir sarežģīti, un aizmirstam par šito visu. Varbūt jūs varat tagad pastāstīt par to, kāda bija tā jūsu pirmā pieredze, jo nu, es personīgi ienācu no nekurienes. Es nebiju nekādā organizācijā, es nedarbojos nekādā iniciatīvā, bet hopā uz gadus aizbraucu projām uz Sloveniju. Kā bija jums? Jā, man laikam tomēr tas ceļš gāja caur organizāciju, caur Baltijas reģionālo fondu, kur es sāku darboties vienkārši tāpatās uz dažādiem pasākumiem ejot, bet arī tajā brīdī, kad es tur jau strādāju, nu nestrādāju, bet darbojos kā brīvprātīgais kādu brītiņu, mēs vienā dienā sēdējām, gatavojām, man liekas, dekorācijas kaut kādam pasākumam. Pienāca vadītāja un saka, hei, mums tieši ir tā kā atteicies cilvēks projektam, un tajā brīdī tiešām es arī nezināju gandrīz neko. Zināju tā, ka es arī tur biju apkārt redzējis cilvēkus, kas ir braukuši no citurienes, kas bija brīvprātīgie, un man likās, o, cik forši, tā kā visi kaut kur braukā. Un tad, ajā, mums tieši vajag tā kā cilvēku tagad projektā uz Vāciju, bet tev jāatbild tagad šajā brīdī, tā kā mums jāpērk biļetes tagad. Un es tā arī pateicu jā. Tā kā tajā brīdī pat īsti neaizdomājoties, ko tas varētu no manis prasīt. jā, tas bija tas mans pirmais ceļš sākumā caur organizāciju, kur es vienkārši darbojos. Bet arī pati es varbūt tā, lai es pati pieteiktos, es būtu aizgājis daudzreiz ilgāks laiks. Bet tāpēc, ka tā iespēja vienkārši tā tika nolikt uz galda, tā tagad saka jā vai nē, tas notiek tagad, tad tā arī tā izvēle tika darīt, jo man arī likās šausmīgi sarežģīti, tā kā kas vispār notiek, kur man vispār būtu jāiet, kā lai es to vispār atrastu. Tāpēc jā, tas bija tas, kā es pirmo reizi nokļuvu projektā. Patiesība es arī nokļuvu ar organizāciju. Es tur strādāju kā brīvprātīga, un es atceros, tas bija tad, kad es studēju pirmajā kursā, un viņi arī publicēja Facebook informāciju, tur bija slēgta grupa, ka viņam ir cilvēki, neliela grupiņa, kas aizbrauks uz, kā es jau pateicu, uz Siciliju, tur būs Erasmus Plus projekts, man nebija ne jausmas, kas tas ir par projektu, kas man būs jādara, kādi būs pienākumi, bet es padomāju, come on, es nekad neesmu bijusi Itālijā, come on, Sicīlija, wow! Un tēmats bija ļoti interesants par komiksiem un kā var ar komiksu palīdzību atspoguļot stereotipu laušanu, īpaši par Itālijam un vienkārši par nācijam. Un man liekas, tas ir ļoti interesanti. Es aizpildīju anketu un man atbildēja uzreiz, ka jā, mēs tevi ņemam, jo man nebija pieredzes un viņi ļoti atbalstā cilvēkus, kuram nav vienkārši nu, pieredzes. Un citiem cilvēkiem no manas komandas jau bija pieredze. Tā kā, jā, projektos. Tā kā jā, es, un tā pirma reize, protams, bija, nu, neteikšu, ka tā bija grūta, bet tas bija aizraujoši un ļoti, ļoti tāda unikāla pieredze, es teiktu. Tā kā, jā, tas arī notika caur organizāciju. Okay, kas tur tālāk notiek? Nu, paturam mikrofonu. Galvenais, lai strādā, jā. Divos es negribu runāt. Man ļoti, ļoti paveicās ar skolu. Mums skolā bija ļoti daudz apmaiņas projektu, tie, kas ir formālās izglītības, kas ir skolas vidē. Un tajos es nekad nevarēju piedalīties, jo tajos vienmēr vajadzēja kādu izmitināt pie sevis. Un tad es domāju savā divstabu dzīvoklī ar vecākiem, suni un vēl kaut ko es īsti nevienu nevaru izmitināt.
Bet mēs vienā brīdī atklājām, ka arī neformālās izglītības sadaļa, kurā arī no skolas mēs tāpat kā jauniešu grupiņa varam braukt. Un, jā, es darbojos skolas pašpārvaldē un pašpārvaldes konsultanti un bibliotekāre bija tādas ļoti foršas, aktīvas līderes un piedāvāja mums doties uz Poliju kā pirmajā projektā. Es neatceros, kāpēc es piekritu, tas pašlaik neizklausās, tur nenormāls aizstošs projekts, ne pēc tēmas, ne tobrīd man tā valsts nebija tik ļoti saistoša, bet man liekas, es vienkārši biju izslāpusi pēc kaut kādas iespējas kaut kur aizbraukt un kaut ko piedzīvot. Un tajā laikā es arī jutos ļoti slikti par savu angļu valodu, bet kaut kā tas neapturēja un mēs tāpat aizbraucām tāds jauniešu bariņš un atklājām šo pasauli. Un mazliet interesanti arī nākamajā gadā mēs jau līdzīgā projektā braucām jau no alpīnisma pulciņa, kur tas projekts bija mazliet par turismu un tādu kalnos kāpšanu un kaut ko tādu. Tā kā arī no skolas, no dažādiem formātiem var tikt šādos projektos. Un tagad jau vispār ir ļoti attīstīts, ka internetā visur var redzēt šīs te iespējas. Tajā laikā vēl es Facebookā nemācēju neko darīt un nebija arī tik ļoti attīstīts Facebooks. Jā, un starp citu šeit arī tāda neliela piebilde. Mēs tad ļoti daudz runājam par projektiem, par visādām organizācijām. Nu, personīgi man tā pieredze bija tāda, ka es ierakstīju iekšā jaunatnes mājaslapu, un kā izrādās, tur pat vesels arhīvs ar visādām organizācijām, ar visādiem projektiem, kas principā jau ir uzrakstīti. Tur ir tikai nepieciešams pierakstīt jūsu vārdu uzvārdu, esmu gatavs braukt, un viss patiesībā notiekās. Labi, turpinam tālāk. Kas bija tavs pirmais projekts? Tev arī caur organizācijām ilgstoši strādājot, vai tu vienkārši ielec kaut kādā piedzīvojumā? Viss jau sākās ar studijām. Studijā Spānijas devos apzināties, es gribēju doties Erasmusā studiju apmaiņā, un tad no Spānijas tas arī viss turpināja. Jo mani spāņu valodas pasniedzēja ir darbojās organizācijā Radi Vidi pats Liepājā, un viņiem kā pasniedzēja varēja veikt arī apmaiņu šajā Spānijas universitātē, un viņi uz nedēļu atbrauc apciemot mani. Un tādā neformālā gaisotnē pie vīna pudeles mums ir dažādas sarunas sanāca, un tieši tās sarunas arī aizgāja par Eiropas projektiem, Erasmus projektiem, brīvprātīgo darbu. Un mēs runājam, ka es varētu pamēģināt, un tad tas tā arī palika. Un tad man nāca jūnija beigas, kad nāca man eksāmeni, un es no viņas saņēmu, viņa jau bija atgriezusies Latvijā, es no viņas saņēmu e-pastu, un tur bija tā, ka viņi meklēja jauniešus tur trīs dažādiem projektiem, un paskaties, varbūt tevi interesē, varbūt vēlēs pieteikties, es tā, labi, es pastīšos, padomāšu, un principā vienu vakaru laikā es pieņēmu lēmumu, tur bija projekts uz Horvātiju, Grūziju un Bulgāriju, un es pat īsti neiedzināties projekta aprakstā, vienkārši pateicu, nākamā dienā es rakstīju atbildi, es gribu braukt uz Grūziju. Un tajā brīdī man nācās jau meklēt avio biļetes, lai atgrieztos Latvijā, un pēc tam jau no, principā, nedēļa Latvijā, un es jau, un tālāk jau uz Grūziju. Un tad vienkārši tas ir tas, kad satiek īsto cilvēku īstā vietā, īstā organizācija, un tad tu nonāci jau tajā vidē, un tad jau viss tas tālāk tas tik vienkārši iet. Tagad jau tiešām ir tās iespējas ļoti viegli atrast Facebooks un ir šī tā jaunā starptautiskās aģentūras tur tā mājaslapa un tie saraksti un var atrast projekts un tas bija arī mans tas gadījums, kad ir šie tie trīs projekti ir ļoti ir iespēja doties, bet neviens nezin un tad šie tie organizācijas meklē jauniešus, kas gribētu doties un nav tā, ka jaunieši skriet pieteikties tiem projektiem. Man tagad gribas pajautāt uzreiz, ka mēs runājam par tām organizācijām. Es domāju, ka tas arī varētu dažus jauniešus šeit tirdīt. Ja es tagad gribu pieteikties šajā projektā, ja tā organizācija tagad meklē to cilvēku, tas ir obligāti, ka man tagad būs tajā organizācijā jānostrādā kaut kāds konkrēts periods vai vienkārši, nu, es pie viņiem piesakos, viņi man visu noformē aizsūt projām. Kāds ir? Jo manā gadījumā es tajā organizācijā pirms tam nebija iesaistīsies, tikai cik man pasniedzēja un viņa man principā aizsūtīja šajā projektā. Pēc tam atgriežoties, šī jau ir mana brīvprātīgā vēlme iesaistīties vairāk šajā organizācijā. Tas ir katra lēmums. Man pēc atgriežoties pēc projekta no Grūzijas, mans uzdevums bija noorganizēt pasākumu, kurā es dalos savā pieredzē, kā man tur gāja. Un principā tas arī būtu bijis viss. Es varu pateikt čau un visi, bet mans brīvprātīgais lēmums ir tas, ka es turpinu iesaistīties un man pat gribas piedalīties dažādās citās aktivitātēs un es uzturu kontaktus ar šo te organizāciju.
Sintī, tev bija tas stāsts, ka nu, patiesībā tādā diezgan sarežģītā momentā pārkāp sev pāri un dar, kas notika? Nu, tas, kā jau es te bišķi pieminēju, tas notika 2005. Gadā un tanī brīdī es biju tikai 2 gadus pēc traumas. Man likās tikai, jo es kā pati īsti nepārvietojos pa ielām un man vispār pēc traumas likās, ka es tagad gulēšu gultā, nezinu, lasīšu, atdīšu un atnāks dažreiz pie manas ciemos draugi. Un tad jau tas pirmais bija, kad es tiku ratiņkrēslā, tad jūs varēju kaut kur pārvietoties. Oh, wow. Un tad, jā, kaut kādas iespējas meklēju, domāju, ko darīt dzīvē, un bija notikušas lielas pārmaiņas. Un man draudzina pieteica apmaiņai, kas tolaik nesaucās Erasmus, bet programmai bija cits nosaukums, bet nu, būtībā tā pati. Un tad viņa man pateica, jā, ka viņa man ir pieteikusi, un tad es jau nu, teicu, jā, ka tas tiku apstiprināts, un man bija jābrauc. Bet es pat īsti pati nebiju droša, vai es vispār varu braukt, vai es vispār varēšu pati parūpēties reāli fiziski par sevi. Un tas bija arī vispār pirmo reizi, kad es vispār izbraucu ārpus valsts. Es pirms tam nebiju bijusi ārpus Latvijas. Man bija, tagad jāsāk, es teicu, laikam 16 gadi vai kaut kur apmēram tika. Un nu, tagad tā atceroties un domājot, man liekas, kas manā galvā darījās, vienkārši, ko nu vispār nelīmējas kopā, nu, es nezinu, kaut kāds klikšķis notika, bet pēc tam vēlāk arī vairāk pētot sevi un atklājot, man agrāk arī bija ļoti daudz par bailes, un es esmu tik daudz pārvarējusi bailes savā dzīvē un tik daudz cīnījusies ar viņām, pat lielu daļu mās, ka dzīves neapzināti, bet kaut kā vienmēr tā pieredze, tā vēlme mācīties, satikt cilvēkus, redzēt kaut ko vairāk, vienmēr ir kaut kā dzinusi uz priekšu, un toreiz arī es aizrocu uz Zviedriju, tas bija Zviedriju. Un tolaik Latvija bija salīdzinoši nesen iestājusies Eiropas Savienībā, bet Zviedrijā jau tur bija tas dzīves līmenis augstāks, īpaši cilvēkiem ar invaliditāti. Un tad es redzēju, kas tajā pasaulē notiek, man bija tāds, wow, es gribu visu kaut kur braukt. Un sāku vienkārši braukt visu kaut kur, kur vien bija iespēja to izdarīt. Bet par kaut kādu pieteikšanos vispār es gribu arī bišķi pieminēt un iedrošināt. Bieži vien arī tur, es zinu, jaunieši redz tur kaut kādas prasības, tur anketā vai kaut kādas lietas. Viņi liekas, man taču tur nav pieredze, kā es tur tagad pieteikšos. Noteikti vienmēr vajag pieteikties, jo arī tad, ja ir kaut kādas lietas prasītas, ko tev liekas, ka pašam tev nav vai ka tu nezini, tad tik un tā vajag to darīt. To es arī daudzreiz dzīvē esmu vienkārši piedzīvojusi, kad vienmēr galvenais ir pieteikties. Arī es esmu pieteikusies pēc tam daudz projektiem, kuros es netiku apstiprināta, bet nu, savādāk nevar kaut kur tikt, vienkārši ir jāpiesakās un es iedrošinu. Klau, jūs te sarunas laikā visu laiku minat projekts, un es pieļauju, ka es neesmu vienīgais cilvēks, kuram, piemēram, ja es nebūtu piedalījusies, būtu pilnīgi melna bilde, ko tas viss tagad nozīmē. Ko tas nozīmē faktiskajā dzīvē, tā pieteikšanās projektam un braukšanu un piedalīšanās projektā. Vai tas nozīmē, ka man tagad būs obligāti, es nezinu, 40 stundas nedēļā kaut kur pavisam konkrēti jādara vai nu, ko nozīmē pieteikties projektam un ko nozīmē tas brīdis, kad tas pats projekts ir? Kas tas bija jums? Kuru grib sākt? Droši. Jā, man liekas, tie projektu veidi ir ļoti dažādi un mēs runājam par dažādām lietām. Viena no tām ir jauniešu apmaiņa, kas ir nedēļa un tur oficiālais ir no 6 līdz 21 dienai. Basically nedēļu ilgs pasākums kādā valstī par konkrētu tēmu, kas ideālā gadījumā ir jauniešiem aktuāli, jauniešu uzrakstīta un jauniešu apmeklēta. Man tās ir bijušas zaļais dzīvesveids, rasisms caur kultūru, tā kā rasisma mazināšana caur kultūru. Ļoti dažādas tēmas tās var būt. Un jaunieši no dažādām valstīm sabrauc kopā uz šo vienu nedēļu un dalās idejās, dalās pieredzē, dalās kultūrā. Ir dažādi veidi mācību procesi, kā viens no otra var mācīties vairāk par šo tēmu un vispār par dzīvi. Jo tas, kas man patīk šajos projektos, ka viņi attīsta tevi kopumā, nevis kaut kādas pilnīgi konkrētas zināšanas, tur ķīmijā vai fizikā. Par to mācīšanās procesu. Tas principā nozīmē tā, ka tev ir tās 6-21 dienu apmaiņa, un jūs tagad ejat visi kopā uz lekcijām vai kā tas mācīšanās. Jūs zināt, ka ir tāds ļoti fantastisks apzīmējums šim visam, par ko mēs runājam, un tā ir neformālā izglītība, un es domāju, ka tas vēl daudziem varētu uztaisīt vēl lielāku izsavienojumu galvā, kas tas tāds ir. Varbūt tur pastāstīt. Jā, nu tas pats foršākais, kāpēc man arī ļoti patīk šī vide, ir tieši neformālā izglītība, kas nozīmē, ka mēs
novērtējam, cik ļoti daudz mēs varam mācīties viens no otra. Un tas formāts arī to ļauj. Tie ir apļi, tās ir darba grupas, tās ir diskusijas, tās ir simulācijas dažādas. Mēs mēģinam iesaistīt visas maņas, kas mums ir. Nevis vienkārši tā kā tādās stereotipiskās lekcijās mēs sēžam un tikai skatāmies, piemēram. Ja? Neformāla izglītība ir ļoti par to, ka mēs cenšamies iesaistīt dažādas uztveres, dažādus mācīšanās stilus, un tad mēs arī strādājam. Mums ir kāds jautājums darba grupā, mēs cenšamies to atrisināt, viens ar otru izrunāt. Un, Sintī? Jā. Nu, priekš manis tā ir mācīšanās caur sevi, caur savu pieredzi. Un varbūt arī bišķiņi no malas arī izklausīties tā kā biedējoši, jā, tur varbūt ir jāpasaka savus viedokus, vai to fiziski jādara kaut kas, vai tu mācies reāli caur sevi, caur savu pieredzi, tās visas aktivitātes ir tādas, ka tev tur ir jāpiedalās un jābūt, un tu piedzīvo dažādas visādas transformācijas. Izklausās varbūt reizēm biedējoši, bet arī tad, kad es sāku piedalīties, es vispār neko par to nezināju. Es vispār biju pilnīgi pelēka pele, es nerunāju angliski, es vispār baidījos izteikt savu viedokli. Un tik un tā es biju tur, un tā vide kaut kā vienkārši paņēma. Un tas nav arī tā, ka kāds kaut ko liek vai piespiež darīt. Tā gaisotne ir tik ļoti pieņemoša un neformāla pēc būtības. Tāpēc tur arī vienkārši ir, protams, diezgan jāpārvar sevi, bet es atkal varu iedrošināt to darīt un pamēģināt. Un noteikti, par cik tas arī ir caur tādu savu pieredzi, tad kamēr to nepieredzēs un neizjutīs uz sevis, tikmēr arī tad nevarēs saprast īsti, kas tas ir. Tā kā nav vienkārši varianti, ir jāizmēģina, jāpiedalās. Jā, es tagad sāku sajusties kā vislielākais tirliņš, jo man bija Eiropas brīvprātīgais darbs. Es nebiju nevienā organizācijā, man vienkārši aizsūtījis, aizbraucis projekts. Es domāju, ak, Dievs, tur man tagad būs kaut kāds darbs, man būs kaut kādas lekcijas, kaut kādas zināšanas. Principā es atbraucu, mani sagaida ļoti skaisti lidostā, man aizved uz organizāciju, man pajautā, ko tu tagad gribi darīt. Nu, mēs principā nodarbojamies ar koncertu rīkošanu, nu, kaut kādas diskusijas taisam, nu, mums ir arī radio, nu, ko tu tagad gribi darīt. Nu, tā es sāku arī to visu un es jūtu, ka te arī ir līdzīgs stāsts vai nelabs stāsts un tā. Jā, nu, es tieši gribēju komentēt par to, ka tu saki, ka tu aizbrauc uzreiz tieši brīvprātīgajā darbā. Tad, kad es biju brīvprātīgajā darbā, viens no tiem mūsu mērķiem arī bija iedrošināt jauniešu tieši tur, Horvātijā, kur es biju. Un, jā, tas galvenais jautājums, tā galvenā baila bija tā, ka, nu, brīvprātīgais darbs, bet tas ir darbs. Man tur tagad būs kaut kas jādara. Es tur būšu bezmaz vai ieslodzīts. Es tur būšu aizsūtīts uz citu valsti. Es netikšu prom. Tā kā es nezinu, kā tur viss būs. Un tā lielā baila par to neziņu. Un arī pašā sākumā, kad es meklēju, tur bija grūti atrast to informāciju, jo tā informācija varbūt šķita sarežģīta. Bet jā, pēc tam tu saproti, ka tie cilvēki gan tajās organizācijās, gan tajos projektos, kas ir tie apmaiņas projekti vai tas brīvprātīgais darbs, tie jau lielākoties ir vai nu tieši tādi paši jaunieši kā tu, kas ir to izmēģinājuši un paaugušies vai vairāk kaut ko darījuši un turpinājuši to darīt, lai to dotu atpakaļ citiem, ka tie nav kaut kādi tur onkuļu uzvalkos, kas tev tagad liks tur pie darba vai kafijas pienas trīs reizes. Jā, kafijas vai jā, tur būtu tiešām tā kā tam tipiskajam praktikantam, kas tur ir aizbraucis tikai, jo tā pirmā doma, ka tev saka, ka hei, tu vari braukt kaut kur, tu vari braukt bez maksas, tev apmaksās, piemēram, tur dzīvošanu vai kaut ko, tas uzreiz liekas tā, nu, kāpēc lai kāds man maksātu vai kāds man apmaksātu braukt kaut kur. Uzreiz liekas ļoti dīvaini. It īpaši, man liekas, latvietim tā aizdoma uzreiz rodas. Un tas arī es varbūt vēlētos uzrunāt vairāk vecākus tos, kas šeit ir. Kad, nu, protams, tā sākumā dzirdēt, kad, ko es sūtīšu savu bērnu, kāpēc, lai kāds to darītu. Bet, jā, man liekas, mēs šeit arī esam iedrošināti, ka tas nav kaut kas tāds ārkārties, ka tas ir tiešām cilvēki, kas ir aizdegušies par kādu tēmu, par jauniešu darbu, ar jauniešiem strādāt, ka tas ir tas, kādēļ tās lietas notiek un kādēļ šie projekti tiek piedāvāti jauniešiem. Tā kā. Jā, un brīvprātīgais darbs jau arī ir sākot no 2 mēnešiem, kas ir tā kā īstermiņa, un arī līdz pat gadam var doties padzīvot kādā valstī, kas nozīmē, ka tev ir iespēja iegūt iepazīt jaunu kultūru, iemācīties jaunu valodu. Mans brīvprātīgais darbs bija 2 mēneši Grūzijā, un parasti vairāk gan
dodās vienatnē divatā šādos brīvprātīgos darbos, bet es tiku aizsūtīta kopā ar vēl 11 latviešiem. Mēs bijām 12 latviešu grupiņa Grūzijā no dažādām pilsētām, dažāda vecuma. Un es teiktu, arī tur šajā grupā mēs bijām arī tāda jaukta grupiņa, jo tur bija arī jaunieši ar mazākām dzīves iespējām, kuriem dzīve varbūt nav tik ļoti veicies ģimenes situācijā, dažām labām problēmā valodām, nezināju angļu valodu vai krievu valodu, vai daudziem tas vispār bija pirmais ceļojums ārpus Latvijas. Un tā ir iespēja pamainīt vidi, iepazīt sevi un saprast varbūt to, kas tev patīk, kas tev nepatīk. Jo šo divu mēnešu laikā mums bija ļoti daudz dažādu pienākumu un darbi, ko mēs darījām. Mūsu uz nedēļu aizsūtīja uz eko ciemetu, kur mēs tiešām veicām tur tādas palīga darbiņas, mācām pagalis ugunskuram, labojām ceļu, meitenes grābām sienu. Bet tāpat mēs devāmies uz kaimiņu pašvaldībām pie jauniešiem ciemos un stāstījām jauniešiem tieši tāpat, kā mēs šobrīd stāstam jums. Tieši tāpat arī tur Grūzijā es devos un stāstīju jauniešiem, par to, kas ir Erasmus un kas ir šie te projekti un kā viņi var pieteikties un kā viņi var piedalīties. Jo, lai gan Grūzija nav Eiropas Savienības valsts, viņa ir partneru valsts, un tātad arī šiem jauniešiem ir šīs te iespējas. Un tāpat mēs braucām, strādājām bērndārzā, palīdzējām iekārtot bērndārzu. Darbojāmies ar jauniešiem vienkārši dažādas aktivitātes, izklaides, domājam, tā kā šie te darbi ir ļoti daudz. Un tu pats šajos te darbos var atrast tās lietas, kas tev patīk. Un dažreiz tā, ka tu dzīvē nezini, ko iesākt, kādu ceļu iet. Un tad šis te brīvprātīgais darbs tev varbūt palīdz saprast, ko tu gribētu darīt dzīvē pēc tam atgriežoties no šī te darba. Kā tev bija? Jā, es vēl esmu piekrist tam viedoklim, ka tā ir ļoti tā praktiska pieredze, jo man arī bija projekts Igaunija, un projekts bija veltīts tam, lai iekļautu senioras sociālā dzīve, sabiedrības dzīve, un mēs kopā devamies uz senioru māju, taisījām viņam pasākumu, iemācījām senioras mūsu nacionālas dejas, mums bija 6 komandas, un gatavojam kopā ēst, tā kā mēs ļoti aktīvi pavadījām ar viņiem laiku. Arī taisījām zibakcijas, tāds flešmobus Igaunijā uz ielas, izklaidījām cilvēkus, tā kā, jā, tur ir ļoti daudz tādu praktisku lietu, un tu vari redzēt uzreiz, kā tas darbojas, kā tas darbojas sabiedrība, un tas ir visvērtīgāka lieta šai pieredze, manuprāt. Un runājot par projektiem, pastāv eksistē arī tādi apmācības kursi, kā es jau teicu, man apmācības kurs bija pēdējais aprīli, tas bija Jerevāna, Armēnija, un tas bija veltīts grafiskajam dizainam, bet tie apmācības kursi ir speciāli veltīti NVO darbiniekiem. Tā kā, ja tu darbojies kādu laiku jau organizācija, ir tāda iespēja iemācīties kaut ko jaunu, un saņemt jaunas zināšanas. Tā kā, jā, mēs mācāmies, kā izmantot grafisko dizainu NVO darbā. Ok, diezgan interesanti. Klau, vēl viena tāda lieta, kas personīgi man brīdī pirms es arī piekritu un devos vienā no šādām iespējām, bija, protams, tas nemieris, kas tramdīja par to, kā es tur būšu. Nu, kā es tur būšu? Es braucu uz pilnīgi citu valsti, man nav nekādas izpratnes, kuras kaut kāda, es nezinu, dzīves vieta atradīšu. Kā es tur dzīvošu, ar ko es tur būšu? Kāda bija jūsu tā pieredze? Es domāju, ka te arī daudz tie cilvēki, kur cēla rociņas, ka viņi ir dzirdējuši, bet nav izmantojuši tās iespējas, arī ir nonākuši tādu tā kā baiļu sliekšņa priekšā par to, kas notiks tālāk. Nu, labi, nu, projekts, nu, forši. Nu, es braukšu un palīdzēšu senioriem. Labi, forši, es braukšu un strādāšu ar Grūzijas jauniešiem, bet, nu, tas moments, būšanas moments, turbūšanas moments. Nu, man baili, ka tādu nebija, jo es apzinos, ka es būšu kopā ar komandu no Latvijas, ka es pārstāvēšu savu valsti, un pirms katra projekta ir uztaisītas atsevišķas slēgtas grupas un čāti, un tur jums visu atsūtīs par projektu, tādu infopeku, kur ir ļoti daudz un precīzi uzrakstīta informācija, kur jūs dzīvosiet, cik ilgi, kād jūs atlidosiet, aizlidosiet un tā tālāk. Tā kā, ja runājot tieši par apmaiņas projektiem un apmācības kursiem, tad viss ir teikts pirms projekta ir atsūtīts. Jā, es tieši gribēju piebilst, ka tie projekti ir dažādi, tie īsākie, kas tās jauniešu apmaiņas ir Eiropas brīvprātīgais darbs, kur tu brauc uz kādu ilgāku laiku, bet tas viss vienmēr ir kopā ar
organizāciju, kurā tevi nosūta, jeb ka organizācija, kas atrodas Latvijā, kas tā teikt ir atbildīga par tevi no Latvijas puses, un vienmēr būs organizācija tajā valstī, uz kurien tu brauc, kas ir atbildīga par tevi un tavu drošību tur, tāpēc par tevi vienmēr tiks parūpēts, ja tu brauc brīvprātīgā darbā, vai nu tev palīdzēs atrast, vai visbiežāk būs jau noorganizēta vieta, kur dzīvot. Kādēļ varbūt tas šķiet tā nesaprotam, tāpēc, ka arī man pašai bija baila jautāt, tā kā nesaprast, tā kā tu kaut ko nesaproti, un tad tev ir baila pajautāt, kā es tagad izklausīšos muļķīgi, tā kā es jautāšu, kur, kā man kaut kur iet, kaut kur dzīvot, bet kā jau es teicu, tā kā abās pusēs un visur starp arī pa vidu ir cilvēki, kas ir gatavi atbildēt, kas ir gatavi iesaistīties un palīdzēt tev, jo tās iespējas jau ir galvenokārt, lai palīdzētu tev attīstīties un lai palīdzētu tev, tas ir, tāpēc tām bailēm varbūt nav pamata, ja tu esi gatavs pajautāt, un tad tev arī noteikti arī izskaidros, kad tev ir smaidīgām sejām uzņems, jo ja tu brauc arī brīvprātīgai darbā visbiežāk, tā organizācija vēlas jaunieši, kas piemēram pie viņiem atbrauks un, kā tu teici, darbosies Gruzijā vai darbosies tajā projektā un palīdzēs viņu darbībai, tad viņi ir ļoti priecīgi un gandarīt, ka tu esi aizbraucis tur un ka tu tur darbosies, tādēļ viņi ar lielu prieku arī par tevi parūpēsies. Es gribēju mazo darbas pilienu medus mucā. Mēs esam uztaisījuši tādu ideālo bildi, cik vienkārši viss ir un cik ļoti informēti mēs pirms tam esam. Organizācijas ir dažādas, projekti ir dažādi, varbūt arī diezgan kretīniskas organizācijas un projekti un tādi, kas izmanto programmu neliederīgiem mērķiem, bet tas, kas ir ļoti svarīgi, kas jums katram ir jāatceras, jūs piesakāties, ka programmas pašā pamatā ir iesaiste un iekļaušana, un ka jums ir jāiesaistās un organizācijai jūs ir jāiesaista, jautājot jūsu viedokli, jautājot, kāda ēdināšana jums ir jānodrošina, jums ir kādas citādākas prasības, piemēram, jautājot, vai jums atbilst šāda veidā telpas, kādās mēs uzturēsimies, tam visam ir jābūt no viņa puses, ja tas nav, tad jums tas ir jājautā, jo tas ir pašas programmas pamatā iesaist un iekļaušana. Un pašā ideālajā projektā jūs pat pašu projektu arī rakstāt un veidojat kopā. Tas nav obligāti jādara vienkāršāk, protams, no sākuma ir tikai pieteikties un tā arī var darīt, bet ar laiku šos visus jautājumus var izsināt jau saknē. Tā kā par rakstīšanu kopā varbūt var paskaidrot, jo, nu, piemēram, tenī laikā, kad es pieteicos projektam, man likās, man nav laika tagad to projektu rakstīt. Tas taču ir tik laikietilpīgi tagad sēdēt un likt kaut kādas tāmes, likt kaut kādas uzdevumus, kā notiek tā kopā rakstīšana. Tas nav obligāti jādara, tas jums kā jauniešiem jūs varat arī vienkārši pieteikties vai jaunatnes darbiniekiem, kas ir vecāki, jūs arī varat vienkārši tikai pieteikties, kur jau kāda organizācija jau pirms tam ir pārstrādājusi. Vienkārši tas ideālais gadījums no programmas viedokļa ir, ka reāli visi projektā iesaistītie jaunieši ir kaut kādā veidā likuši ieguldījumu arī tā paša projekta izveidošanā un programmas sastādīšanā un vietas izvēlē un ēdināšanā. Tas ir ideālais gadījums, tas negadās bieži manā pieredzē, nav gadījies, ir tikai no mūsu puses mēģinājumi šādā veidā rakstīt projektu, jau iesaistot partnerus un dalībniekus. Bet jā, tas, ko es gribu pateikt, ir, ka visur pamatā ir iesaiste, un ja jūs neiesaiste, tad jums ir jāmēģina pašiem rakstīt, jautāt, stulbu jautājumu nav, un tiešām jāmēģina, ja ir kaut kādas bailes, tad tās arī izteikt. Un pašos projektos vienmēr arī pašā sākumā jums jautās, kādas tad ir jūsu bailes, un kaut kādos dažādos formātos tās būs jāizsaka vai nu rakstiski, vai kā citādi, tā kā par jums parūpēsies ļoti daudz. Par tavām bailēm, tu jau tur nedaudz paspēji pastāstīt, bet es domāju, ka sakos arī dziļāk stāsts, vai nesindī? Nē, es gribēju patiesībā par tiem riskiem bišķiņ piebilst par tām organizācijām, jo man liekas, ka tas maksimāli tu vari izvairīties no tiem riskiem, ja tu izvēlies Latvijā esošu nosūtītāju organizāciju, kas ir ar pieredzi. Un
Un tad tas risks samazinās, jo noteikti, ja arī tā organizācija ir tā kā vienkārši loģiski domājoša ar pieredzi un jau ilgstoši sadarbojas ar citām organizācijām, viņa nekad nesūtīs jaunieti uz kaut kādu tur aizdomīgu organizāciju. Tad jau būs zināms tomēr vairāk vai mazāk, ka var uz viņiem paļauties un tā. Un tas arī tas tilts un tā drošība, tad vienmēr var teikt tai organizācijai, kad kaut kas nav kārtībā vai kaut kā tā. Runājot par pašiem projektiem, ir tā, ka pēc tam, kad es izmantojot to mazmazītiņo iespēju, to dzīvošanu gādu projām, patiesībā ieguvu fantastiskas lietas. Es iemācījos valodu sloveņu, kurus vienkārši nebija vispār nekad runājis sloveņu valodā. Man bija iedot kursi. Man bija intensīvie kursi divas reizes nedēļā tiecies un mācies to visu valodiņu. Es aizbraucu no tās valsts ar asarām acīs, jo man bija arī parādījušies draugi, pie kuriem es tagad braucu. Nu, vismaz reizi pusgadā es cenšos kaut kā to naudu iekrāt pie viņiem aizbraukt, un mēs uzturam draudzīgas saiknes joprojām 8 gadus vēlāk. Kas ir tie jūsu lielākie ieguvumi pēc projektiem, ar kuriem jūs esat dzīvojuši? Jo, nu, nav jau tikai tā, ka tu tur aizbrauc uz to organizāciju, iemācies kaut kādu jaunu arodiņu un paldies uz redzēšanos, tagad es zinu, ko es studēšu vai ko es darīšu tālāk dzīvē. Kas ir bijušas tās jūsu lietas? Es varu iesākt, man jau dažas nāk prātā, es jau arī domāju, protams, par to pirms tam. Vienkārši iesākšu, jo īstenībā tiešām mās, ka tik daudz ir, nu, ka nevar uzskaitīt. Un, kā jau es te minēju, es pirms tam, nezinu, nerunāju angliski, tad es sāku kaut kādā brīdī runāt, bet arī tas prasīja dažus gadus. Un es kļuvu pati tiešām atvērtāk pret vispār citiem cilvēkiem, citām kultūrām, pret ceļošanu kā tādu. Un... vispār tas notika tā, jā, kad sākumā es tikai sāku izmantot tās iespējas, un tad es pēc laika tikai sāku saprast, jā, ka tas maina mani. Es ieguvu noteikti ļoti daudz dažādas prasmes. Es iemācījos izteikt savu viedokli, runāt, nezinu, publikas priekšā. Vēl noteikti ir daudz lietas. Un tagad arī kaut vai tādi bonusi, kā es, ja tagad kaut kur braucu Eiropā, kaut kādā privātā ceļojumā man vienkārši ir jau arī kontaktu loks, es jau varu tur, tur es braukšu, tur es varu satikt to, un vienmēr vienkārši uzrakstīt un pateikt, tai čau, kā iet, tiekamies, un to, nezinu, parūpēsies par tevi un kaut kur aizvedīs. Nu tā, daži, tad jūs varat turpināt. Es domāju, ka tur var... var ilgi runāt par to, jā. Man droši vien tā ir arī sadarbība ar citiem cilvēkiem. Iepriekšējā diskusijā tu runāji daudz par ekstravertu, introvertu. Es jau vienmēr esmu uzskatījis par introvertu, jo spēku es gūstu viena pati, bet šajos projektos es kļūstu pavisam citādāk, jo es to spēku gūstu no tām darbnīcām un citiem cilvēkiem un no tās sadarbības un no tā, cik daudz dažādi cilvēki tur brauc un cik interesantas ir kultūras un pieredzes un tā. Angļu valoda, protams, ļoti, ļoti svarīga, ja skolā es īsti tā kā, nu, kaut kādas tās stundas bija, bet, nu, es nejūtos baigi ērti runāt, tad projektos tu tā kā, nu, nav varianti, ja tu gribi komunicēt, tad zīmju valodā kaut kādos basic vārdos un ar laiku jau atveras tā angļu valoda arī. Un citas valodas, tu var iemācīties kaut kādas papildus valodas. Jā, arī pavisam vienkārši tādas praktiskas lietas, tur nezinu, pirms es sāku piedalīties projektos, es nekad nebija mēģinājis tur nopirkt lidmašīnas biļetes vai atrast, kur tur ir jāiet. Es vēl joprojām ļoti slikti orientējos, bet šie projekti man ir tā kā devuši vismaz kaut pārliecību. Okei, okay, nu es tā kā atradu to vietu un jā, pārliecība, man liekas, arī ir ļoti, ļoti svarīga lieta, ko mēs mācāmies tur. Un, kā jau Sintī minēja, tā attieksme pret dzīvi, tā cieņa pret dažādību, tā iejūtība, empātija, tas viss veidojas laika gaitā tieši caur šo formātu, ka mēs darbojamies kopā, nevis tikai rindās klausāmies, kā tas pašlaik notiek. Bet jā, mēs mācāmies un ieklausāmies viens otrātajos projektos. Jā, un pat kaut kādu projektu vadību es arī iemācījos. Es nestudēju to augstskolā, bet tagad es to daru arī ikdienā, un tas viss ir no dalības šādos projektos un iesaistas tajos. Jā, es varu piebilst, ka es iemācījos teikt jā spontānam lietam, kļuvu atvērta nezināmam, tā kā ļoti open-minded. Nezinu, kā pārtulkot. Atvērta. Nu jā, atvērta vienkārši. Un ir tādas 7 kompetences,
parasti pēc projekta jūs novērtējat, ir tāda refleksija. Un man ļoti patīk tas punkts learning to learn, tā kā mācīties. Un tas ir galvenā lieta, jūs mācīties citādāk. Tas nav kā akademiska izglītība, tas ir ļoti praktiska lieta, tas ir jūsu reāla pieredze, reālajā pasaule. Un jūs, protams, varat iemācīties geogrāfiju, kultūru un tā tālāk, bet tikai caur to reālo pieredze, dzīvojot citā valstī, runājot ar reāliem cilvēkiem, ar citās kultūras pārstāvjiem, jūs varat apgūt tas jaunas zināšanas. Un noteikti trešā lieta, ko es varu piebilst, ir tāda pašapziņa, jo es iemācījos būt tikai kopā ar sevi, iemācījos tās lietas, kas man patīk, kas man nepatīk, un jau pēc projektiem es atgriežos Latvijā, un es tas lietas arī pielieto reālajā dzīvē. Tā kā tie projekti ļoti praktiski palīdz pēc tam. Ar tādiem projektiem, kas nedaudz ilgstošāk notiek. Es atceros, ka man stāstīja vēl pirms es devos vienā projektā par to, ka ir tādi, nu, tīpaši ilgstošākos laika periodos, gads, piemēram. Tur ir tā slavenā divu mēnešu depresija, ka tev viss apnīk un tu rekur visi māja ar galvām. Kā jums bija? Jums ir kaut kad uznākus tāda depresija? Kā vispār ar to tikt galā, ja kaut kas tāds notiekās? Jo man apkārt bija fantastiski cilvēki, man bija iedots psihologs. Mums bija psihologs, man liekas, kas tas ir. Bet viņš turēja roku uz pulsu un katru reizi, kad uznāca tā lielā, ne, es gribu mājās, neviens man nesaprot, neviens nesaprot, kas ir Imants Kalniņš, neviens nesaprot, kas ir hokejs, man jūs esat apnikuši. Viņš man turēja roku uz pulsu un teica, ka nu, viss ir kārtība, elpo dziļi. Kā jums bija ar šito visu? Jā, tā vidus vai sākuma depresija vai tā mājās ilgošanās ir vienmēr. Gan arī pat īsajos projektos, ko var ļoti labi novērot, ir tās dažas dienas projektā iekšā, kad cilvēki sajūtas tādi, nu, vēl nav iejutušies, bet vēl nav galīgi mājās. Kā man bija, es arī biju gadu. Es biju gadu prom Horvātijā. Un sākumā, protams, tas pirmais mēnesis, tie pirmie divi mēneši ir excitement. Viss ir super, viss ir brīnišķīgi. Es esmu kaut kur aizbraucis. Un tad tev iestājas tā apziņa, kad es esmu aizbraucis kaut kur prom, ko es te daru, kas vispār notiek. Bet tajā brīdī, kas man palīdzēja, es jau biju sagatavusi, es biju paņēmuši zaļu tēņus no mājām līdzi. Man mamma sūtīja tur laimu šokolādi un tādas lietas. Bet tas, kas man palīdzēja, bija jā, tie cilvēki, kas bija apkārt, kas varbūt viņi bija tieši tādā pašā situācijā, viņi bija no citām valstīm. Bet viņi bija tajā pašā situācijā, ka viņi arī ilgojas, un tad jūs varat ilgoties pēc katras pēc savām mājām kopā, bet arī meklēt tā kā palīdzību vai runāt ar cilvēkiem, vai ja tev organizācija ir piesaistīts, piemēram, kāds mentors vai badīs vai kāds, kas tev uz vietas ir pieejams, tas noteikti palīdzēja. Bet, jā, ko es gribēju teikt, ka mums bija arī situācija, kad ka puisis saprata, ka viņš tiešām, ka tā nav viņa lieta, ka viņš grib braukt mājās. Kad, un ko tādā situācijā? Tādā situācijā. Nu, viņš, mēs, protams, kaut kādu laiciņu mēģinājām viņu vairāk iesaistīt, bet viņš tomēr beigās savā projekta vidū izlēma, ka nē, ka tas nav viņa. Un tas lēmums tika respektēts, tā kā, protams, neviens nekur netiek turēts. Arī tu beigās izlem, ka tas nav, ka tas nedod to, ko tu esi aizbraucis saņem, kad pretī nav kaut kāda tā atdeve. Tu vari doties prom. Protams, mēs viņam mēģinājām palīdzēt, bet viņš arī pēc tam aizbrauc apakaļ, viņš bija priecīgs, viņš ar mums pēc tam kontaktējās. Mēs joprojām esam labi draugi, bet viņš vienkārši, tas nebija priekš viņa domāts. Bet tad ir tas mazais brīdis saprast, vai man palikt turēties un pārkāpt pāri tai mazajai skumjai un saprast, ka pēc tam būs labi. Kā arī pirms tam bija tieši diskusija, jā, par to komforta zonu, vai tas ir tas mazais nekomforta brīdis, vai tas ir kaut kas tomēr, ka tev ir varbūt jāpārdomā un kaut kas cits jādara. Tas varbūt mazliet Nē, viskārtībā tie ir tie nekomforta brīži, par kuriem arī katrā ziņā jāskarās. Kā jums bija ar šitām visām lietiņām? Kā darīt? Es neesmu bijis tik ilgi, es esmu lielākais, laikam, divus mēnešus bijis, un man vienmēr pa maz. Okay.
Es arī neesmu bijis neformālā izglītībā, tikai studijās uz ilgāku laiku periodu, bet man šķiet, ka arī tajā īsajā laikā var iestāties tā sajūta, ka neviens man nesaprot un neviens nezin man vārdu un kaut kāda slikta sajūta, ko noteikti nevar saukt par depresiju, bet tā ir kaut kāda ilgošanās pēc mājām. Tas, kas ir svarīgi, ka tie projekti un metodas tiek būvētas uz rēķinoties ar šo sajūtu un sākumā, vismaz sākumā tev intensīvi pievērš uzmanību šai sajūtai, tev intensīvi liek skatīties sevi un domāt par sevi, domāt par savām sajūtām, un arī visa projekta laikā. Tas, kas man liekas interesanti, ka reti mēs aizdomājamies, ka arī atgriežoties ir grūti un ir skumji un ir ļoti grūti iejusties atpakaļ. Un ar laiku man šķiet, ka viens no iemesliem, kāpēc es visu laiku braucu, ir, ka man tagad vajag, es vairs nevaru bez tiem projektiem, jo šeit tā ikdiena dažkārt skumdina vairāk nekā tie projekti. Tā kā, jā, tas ir cits aspekts. Laura? Man jau būtu līdzīgi kā Brigitai, jo es 5 mēnešus nodzīvoju Spānijā, un es ļoti viegli iedzīvoju Spānijā, droši vien tāpēc, ka es studēju valodu, kultūru, un man bija ļoti viegli to pieņemt, un tāpēc tajā brīdī, kad man vajadzēja domāt par to, ko darīt pēc tam, kad es atgriezīšos pēc šīs te apmaiņas Latvijā, ka es tik viegli piekritu doties jau nākamajā apmaiņā. Es tikai nedēļu biju Latvijā, kad jau es nonācu Gruzijā. Bet Spānijā es biju viena pati, man apkārt nebija neviens latviski runājošs, neviens no Latvijas. Bet Gruzijā mēs bijām 12 latvieši, kas savā ziņā arī lika mums kļūt kā tādai ģimenei uz šiem te 2 mēnešiem un sniegt viens otram atbalstu. Jo īstenībā mums maz jau tik saulaini šajā projektā arī negāja, jo, es jau minēju, mēs bijām arī ļoti dažādi jaunieši ar dažādām vajadzībām. Un līdz ar to mums ir, es biju arī viena no vecākajām šajā grupā, un tad mums arī dažreiz man vajadzēja varbūt būt kā vecākai māsai un daudzas lietas iznest uz sevi, daudzas smagumus. Un tad varbūt projekta beigās varbūt tiešām jau gribējās atpakaļ mājās, un lai projekts beidzās un lai drusku šī te atbildības nesta kā no manis pāriet. Bet atgriežoties atkal Latvijā, ir tā sajūta, es lielu daļu to gadu es pavadīju ārzemēs, un ka gribās šo te sajūtu būt starp cilvēkiem, iet sarunāties un iepazīt jaunu kultūru, kad lai visu laiku kaut kas jauns tev apkārt. Klau, man tagad tāds jautājums. Jūs esat izmantojuši baigi daudz visu kaut kādas tās iespējas, vai ir kaut kāds limits tam visam? Vai jūs varat varbūt pastāstīt cilvēkiem, kas arī ir šeit sanākuši apkārt? Es domāju, ka nu, tu aizbrauc vienā projektā, tu aizbrauc otrā projektā, tas kaut kādā tādā bezlimitā notiek. Nu, principā, ka jūs stāstījāt par atkarībām, kas jau ir izveidojušās no tā visa. Es ļoti ceru, ka neviens neieviesīs šādu limitu, jo tad man būs jāatmaksā par visām iespējām, ko es jau esmu izmantojis. Tiem īsajiem projektiem nav limita, vismaz cik es zinu, ne apmācībām, ne jauniešu apmaiņām nav nekāda limita. Arī pieteikties tu vari miljonas reizes un dažreiz tevi arī atraidīs, bieži vien tevi atraidīs. Limits ir brīvprātīgiem darbam. Brīvprātīgajā darbā ilgtermiņā var doties vienu reizi, ir diezgan rūpīgi jāizvēlas, bet var arī noriskēt un izmēģināt. Es drusku palabūšu Brīgi, tu var doties 2 reizes, bet tas ir tā kā manā variantā, ja dodās īstermiņā 2 mēnešus un pēc tam var doties tad jau ilgtermiņā. Tā kā man vēl teorētiski vēl šī iespēja ir. Var aizbraukt, izpētīt, paskatīties, kā ir, un tad braukt vēlreiz, ja? Jo īstenībā tā arī notika. Viena meitene, ar ko es biju kopā Gruzijā, viņa atbrauca atpakaļ uz Latviju, un tagad februārī viņa atgriezās uz gadu. Viņa šajā organizācijā tagad ir atgriezusies, un viņa tik ļoti iemīlēja Gruziju, ka viņa atgriezās un tagad dzīvo tur. Wow! Jā, labi. Dargie sanākušie, varbūt kādam ir sācis parādīties kaut kāds jautājums, jo man liekas, ka mēs esam te no pilnīgi visām iespējamām pusēm iztirzājuši visas iespējas, kādas nu vien ir, un visas tās ēnas un varbūt tās gaišās puses. Nav nevienam nekāds jautājums? Re, kur tur ir? Droši, kamēr esam. Halo. Varbūt pastāstiet mazliet praktiski par to, teiksim, kāda ir dzīvošanas apstākļi, nu tur jūs dzīvojat tur viesnīcās, ģimenēs vai nu, mazliet vairāk par to praktisko pusi? Šīs labs jautājums, jā. Ja mēs runājam par tieši brīvprātīgo darbu, tad tas ir, kā kura organizācija noorganizē. Pārsvarā, ja tas ir brīvprātīgais darbs, tad tā ir pastāvīga dzīvošanas vieta, piemēram, dzīvoklis vai māja, kur dzīvo kopā ar
ja ir citi brīvprātīgie. Jauniešu apmaiņās man ir gadījies visādi. Jauniešu apmaiņas tās ir tie īsie projekti. Tur es esmu gulējusi gan skolās uz saliekamajām gultām, gan viesnīcās, gan hosteļos. Tas ir atkarīgs no tā, kā šis projekts ir uzrakstīts un izveidots. Dažreiz varbūt liekas, ka tas var būt traucējošais elements, bet manā mīļākajā un vislabāk atmiņās palikušajā projektā mums, es, kā es teicu, mums bija gultas skolā. Bet varbūt kādā citā projektā, kur tas tā nauda vai tā sagaidīšana tika izlikta kaut kādos foršos, krutos hosteļos, tad tur varbūt tas saturs vairs nebija. Bet pārsvarā, jā, tas var būt dažādi. Jā, man dodoties uz studijām Spānijā, man bija tie piešķirts finansējums un man pašai nācās meklēt savu dzīves vietu. Un līdz ar to es īrēju istabiņu studentu dzīvoklī un dzīvoju ar vēl dažādiem studentiem no dažādām Eiropas valstīm. Un tā bija interesanta pieredze. Un Grūzijā atkal mūsu uzņemošā organizācija bija noīrējusi priekš mums dzīvoklī. Tad mēs, principā, mēs bijām stilīgi divos dzīvokļos un tad mēs dzīvojām tur. Mums ir vēl viens jautājums, es tā redzu, tev tur tas kvadrātiņš, vai tu negribēji, tu vienkārši tur kvadrātiņš. Nu, tad uzdod jautājumu. Ir jautājums. Pieminējāt, nu, ko jūs paši personīgi guvāt no jūsu pasaules pieredzes. Kas būtu galvenā lieta, ko jūs no tās pasaules pieredzes atvedāt vispār apakaļ uz Latviju? Un pretēji, ko jūs no Latvijas aizvedāt pasaulē? Okay. Mums ir pēdējās 5 minūtes, tāpēc esam ātri. Nu, tas arī atkal man liekas, ka lielā mērā, protams, atkarīgs no projekta, bet par cik ir tās dažādās tēmas, tad arī, es nezinu, es esmu mācījusi ārzemniekiem latviešu tradicionālās mākslas tehnikas. Nezinu, mēs vedām mālu uz Turciju. Mēs noteikti vienmēr runājam par to, kāda dzīve ir te. Tas ir neizbēgami. Mēs gan uzzinām par to, kāda dzīve ir citur, gan arī to mēs stāstam, kā ir te. No dažādiem aspektiem, vienkārši katrs savu viedokli, nezinu, par ģimeni, par politiku, par dažādām lietām, kas un kā notiek. Un kāds bija jautājums? Ko atved atpakaļ? Atpakaļ, es tagad pati par cik arī sāku organizēt projektu, es atvedu arī ļoti daudz ārzemniekus. Es viņus atvedu šajien, viņi gūst šo unikālo pieredzi būt šeit un piedzīvot atkal mūsu kultūru, mūsu dabu, mūsu foršās visas lietas, ko mēs ļoti labi visi zinām. Jā, man varbūt liekas smieklīgi, kad man vienmēr prasa, ko es atvedu tieši no Horvātijas. Es atvedu draugu drīz vīru atpakaļ, tādēļ tā gan draugu, gan kopā Eiropas, tā teikt, samaisīšanās arī noteikti ir viens no tiem aspektiem, kas notiek šo projektu laikā. Jā, arī, man liekas, šo apmaiņu projektu ir viena no sastādājām nacionālajie vakari, un tas ir tas brīdis, kad mēs stāstām par savām kultūrām, par savām mājām, un tad tas ir tas brīdis, kad mēs varam nodot informāciju par Latviju, par Latviju kā valsti, dažādas tradīcijas. Mēs Grūzijā pat dejojām, mācījām grūzīņiem latviešu dejas, un tagad atgriežoties atkal apakaļ, savukārt šeit, es atvedu savus stāsts par saviem piedzīvojumi tur Grūzijā, un man izsanāca arī, piemēram, rīkot pasākumu, kurā es stāstu par to pieredzi Grūzijā, un tad es varu atkal latvieši iepazīstināt ar Grūzijas kultūru un to savu pieredzi un dzīvi, kādi man bija tur Grūzijā. Jā, es pilnīgi piekrītu visam līdz šim minētajam, un tagad es tā mēģinu skatīties atpakaļ, man liekas, ka tie projekti kopumā ir veidojuši tādu manu pieredzi, manas prasmes un profesionalitāti, kas palīdz man esošajos projektos un palīdz veidot, nezinu, manu pilsētu, šo valsti labāku kopā ar citiem jauniešiem un dažādu vecumu cilvēkiem. Un tas, ko mēs varam aizvest uz turieni, arī ir šīta pieredze un varbūt kaut kas, kas Latvijā tiek īstenots labāk nekā citās valstīs, viņi no tā var pamācīties no mums. Tā kā, jā, varbūt izklausās tā mazliet mākoņaini, bet tās visas ir pieredze, prasmes, mācīšanās lietas, ko mēs varam viens no otra mācīties un iegūt un pēc tam uzlabot vietu pie sevis. Un, protams, kaut kādi saldumi un nacionālā virtuva, ko mēs vienmēr vedam kaut kur līdz. Es varu šeit iebilst maigumu, zefīri, tie ir vienkārši uz urā un augsto zupa. Zēvens pūdera cukurā. Jā, un augsto zupa labāk tā liek neriskēt viņu cilvēkiem nepatīk, viņu dīvaini rozā krāsā.
Jā, varbūt pēdējā lieta, ko es vēl gribēju pieminēt par to atpakaļ atvešanu, ir, varbūt tas sākumā šķiet tāds ļoti personīga lieta, bet man šie projekti ir tiešām, kā tu varbūt pieminēji, ļoti noderējuši profesionālajā vidē, darbā, studijās, gan šī pieredze praktiskā tieši, kā projekti vispār strādā, gan arī darbā, intervijā ejot, ir starptautiskā pieredze, tev ir jau zināšanas, un uz to tiek skatīts, kā ļoti labs bonus, tas netiek neņemts vērā, tā kā tas arī ir liela bonus, ko atvest atpakaļ. Jā, un man liekas, tas pienesums, kas ir sabiedrībai no tā, ka jaunieši dodas šādos projektos, ir tas kopējais mindsets, ka tā kā mēs esam gatavi brīvprātīgi darīt lietas un uzlabot savā pilsētā. Mēs esam brīvprātīgi gatavi citiem mācīt lietas. Un, jā, tas nav tikai par darbu, bet arī par brīvprātību. Sintī, kaut kas ļoti ātri jums pavisam jābēc, pēdējais. Jā. Jā, es noteikti priekš sevis esmu atvedis ļoti, ļoti vērtīgu lietu atpakaļ, kas ir esmu sapratusi, ka mēs īstenībā baigi forši dzīvojam un tā ir ritīgi, ritīgi forši. Un gribas arī to vairāk tad parādīt citiem un varbūt reizēm vajag kaut kur pabraukāt apkārt, lai saprastu vienkārši šo ļoti svarīgu. Jā, nu super. Saku lielu paldies jums, ka visi esat šeit sanākuši. Par tām visām iespējām, par kurām mēs runājam, es noteikti domāju, izmantojiet laiku, pienāciet pie meitenēm, pajautājiet, viņām ir pieredze, viņas ir darījušas, viņas noteikti jums forši izskaidros tās visas lietas, un tur arī pilns ar tām teltīm, kur ir iespēja aizpildīt testus, uzzināt, kur jūs varat braukt, tur es arī redzēju sludinājumu dēlīt, kurā projektā var pieteikties. Vienkārši es domāju, mēģiniet un dariet, vai ne? Jā, ejam, viss ejam, paldies jums liels!